Viļaka, mazpilsētā, kas atrodas 8 km no Krievijas federācijas robežas, priecīgs notikums. Atvērts grāmatveikaliņš. Šeit viss bija no nulles, varu sakot, te visu taisīja šo mājiņu. Ārpuse vēl nav sataisīta līdz beigam, tas jau nāksies uz pavasaru, uz vasaru. Iekšpusē jau centāmies Viļakas iedzīvotāju dēļ. Cilvēki, kā saka, lai savus pluses būtu, lai nevajadzētu speciālus balviem braukt, lai nevajadzētu pēc tās pašas bildītes vai pēc kādas grāmatiņas vai pēc kalendāra, lai būtu tepat uz vietas. Tā jau cilvēki ļoti atsaucīgi ir. Nu, kāpēc tas nosaukums tāds Litiņas vienkārši? Litiņas, domāju, tāpēc, ka noteikti saimniece vai būka ir vārds Lilita, un varētu būka kaut kas no tās Lilitas kaut kāds atvasinājums, vai kas Litiņa tā. Kāpēc viņa? Bet neesmu nekad pajautājusi. Un vas kalendārī ies ruski, jo tur nē. Jā, ies. Tam. Jautā kalendārus un pērku un grāmatiņas bērniem, kā dāvana. Visus tādus. Viss priekš svētkiem. Спасибо, что открыли вовремя магазин перед Новым годом. Сейчас здесь много открыток. Paldies, ka atvērāt veikalu laikā, pirms jaunā gada. Tagad šeit ir daudz skaistu un labu atklātnīšu kalendāru jaunajam gadam. Pats veikals arī ir ļoti skaists un ērts. Es šodien nopirku atklātnītes un kalendāru 2011. Gadam. Šeit Viļakā esmu nodzīvojis apmēram 40 gadus. Pēdējos laikos bija ļoti slikti, jo nebija speciāla veikala, kur varētu iegādāties kādu labu grāmatu vai pastkartītes žurnāls. Bet tagad ir ļoti labi un ērti. Nu, tā labā grāmatu veikaliņš, tas ērts, ziniet, var ienākt nopirkt kādu sigoņu bērniņam, nevis kā skriet kaut kur tālu, braukt. Citreiz bērni iet garam, viņam var ienākt, bet veikaliņš tāds pārdevēja labas, visoda. Paskaidros, jā, baigi labi, bet vajadzas, jo, pateiks, cilvēki nelasa, bet bērniem vajag piederumus pirkt visi. Grāmatu kādu dāvanas var uzdāvināt, citreiz nu vajag krīze, bet kādu naudiņu var atrast un kaut ko izdomāt priekš. Priekš sevis, priekš bērniem. Tagad īpaši vēl dāvanu. Es bez tā nevaru iztikt, mums esam cilvēki, bet man ir tā, ka viss nekā nevajag tikai ešanai. Nu, tas nav pareizi. Domāju, kas priekš.